lūgt ieņemt vietas un varētu mēs sākt mūsu pasākumu. Labdien, mani sauc Mārtiņš Bonders, esmu Ekonomistu apvienības 2010 biedrs un Ekonomistu apvienību kopā ar Nasdaq OMX biržu. Šodien rīko politisko partiju pārstāvju diskusiju par tēmu, kur un kā piesaistīt naudu ekonomikas attīstībai. Un man jāsaka paldies visiem dalībniekiem, jo visi zin, ka ar šo jautājumu nevar ne zaudēt vēlēšanas, ne uzvarēt vēlēšanas. Tas ir ilgtermiņa jautājums. Un, protams, visi ir ļoti priecīgi plūkt tos augļus, ko kapitāla piesaist dod. Tas ir papildus darbvietas, papildus nodokļus, papildus sociālos labumus un tā tālāk un joprojām. Tādēļ pirms varbūt sākam ar tādiem vienkāršākiem jautājumiem. Es saprotu, ka mums ir šodien sagatavot maza filma no biržas puses, un mēs pavadīsim varbūt nākošās 7 minūtes apskatot filmu, lai pēc tam iesaistītos tādā diskusijā, gan arī atbildot uz jautājumiem par to, kur, kā un kāpēc mēs piesaistīsim Latvijai naudu. Lūdzu, video. Sveicināti! Šajā sižetā izstāstīsim, kā ar kapitāla tirgus palīdzību iespējams attīstīt Latvijas ekonomiku, radīt jaunas darba vietas, papildināt valsts budžetu, kā arī piesaistīt finanšu investorus. Uzzināsi, kāda ir kapitāla tirgus nozīme ekonomikā, kā darbojas kapitāla tirgus, kā arī, kas vēl ir jāizdara, lai arī Latvijas ekonomika un uzņēmumi varētu būt ieguvēji no kapitāla tirgus. Attīstīts kapitāla tirgus nozīmē, ka valstī blakus komercbankām ir plaši pārstāvēti vietējie un starptautiskie investori, dažādu ieguldījumu un līdzekļu pārvaldīšanas fondi. Aplūkojot pasaules vadošās ekonomikas, var secināt, ka to izaugsmi ir veicinājis attīstīts vietējais kapitāla tirgus. Rezultātā finansējums uzņēmumiem ir bijis vienlīdz viegli pieejams ne tikai tradicionālo banku aizdevumu, bet arī dažādu alternatīvu finansējumu veidā. No uzņēmuma skatu punkta tas ir izdevīgi, jo daudz un dažāda veida investoru klātbūtne un savstarpējā konkurence ļauj daudz vieglāk piesaistīt nepieciešamo finansējumu biznesa attīstībai. Savukārt katra uzņēmuma attīstība veicina visas valsts ekonomisko uzplaukumu. Piemēram, Vācijā veiksmīgas kapitāla tirgus attīstības rezultātā vietējie uzņēmumi caur biržu ir piesaistījuši gan vietējo, gan ārzemju finansējumu un ir kļuvuši par globāla mēroga tirgus līderiem, savukārt pati valsts par reģiona ekonomisko līderi. Un jāpiebilst, ka liela daļa panākumu pienākas valsts amatpersonām, kas veicinājušas kapitāla tirgus attīstībai labvēlīgas vides izveidi. Arī daudzās citās Eiropas valstīs kapitāla tirgus attīstība ir notikusi pateicoties vietējo politiķu un amatpersonu aktīvai darbībai. Paskatīsimies, ko saka Latvijas politiķis. Bankas nedod uzņēmumiem naudu visā Eiropā. Kā uzņēmumi tiek galā? Viņi neiet uz banku pēc naudas kā mūsējie, bet strādā biržā. Caur biržu pārdod akcijas, izlaiž korporatīvās parādzīmes. Caur biržu pārdod tiešajam investoram. Bankas nav pa vidu. Tas nozīmē, ka ir viens mehānisms, kas Latvijā nedarbojas. Tas varētu darboties, ja Latvijā būtu izvērsts kapitāla tirgus un reāla birža. Vienkārši, vai ne? Iespējams, viss, kas nepieciešams, ir vārdus, beidzot pārvērst par darbiem un rīkoties, jo kapitāla tirgus attīstība nav iespējama bez valsts līdzdalības. Vispirms noskaidrosim, no kā tad sastāv labi funkcionējošs kapitāla tirgus. 3 galvenās tā sastāvdaļas ir infrastruktūra, investori un uzņēmumi. Infrastruktūra, jeb citiem vārdiem sakot birža, Latvijā ir kopš 1993. Gada, kad tika izveidota Rīgas fondu birža.
Tā ir veiksmīgi attīstījusies, integrējoties lielākās startautiskās biržu grupās, un kopš 2008. Gada mūsu birža ir pasaulē vadošās biržu grupas Nasdaq OMX pārstāve Latvijā. Nasdaq OMX biržās tiek kotēts ap 3500 uzņēmumu akcijām. Starp tiem ir tādi uzņēmumi kā Apple, Microsoft, Google, Carlsberg, Nokia, Volvo un daudzi citi uzņēmumi no visas pasaules, arī Latvijas. Darījumi ar akcijām notiek elektroniskajā tirdzniecības sistēmā Ainet Genium, kas ir labākā un ātrākā vērtspapīru tirdzniecības platforma pasaulē. Tajā tiek veikts katrs desmitais no visiem vērtspapīru darījumiem uz zemeslodes. Būtiski ir tas, ka Latvijas uzņēmumu akcijas iespējams tirgot Nasdaq OMX grupas biržā, un rezultātā tās ir viegli pieejamas gan Eiropas, gan ASV investoriem, kas savukārt nozīmīgi atvieglo Latvijas ekonomikai piekļuvi startautiskam investoru kapitālam. Otrs kapitāla tirgus elements ir investori, kas nodrošina finansējumu. Ieguldījumu un pensiju fondi, līdzekļu pārvaldīšanas sabiedrības, kā arī privātpersonas. Šie investori ir gatavi ieguldīt naudu vienlaikus daudzos uzņēmumos, gaidāmās peļņas vārdā uzņemoties tādu pašu biznesa risku, kā uzņēmuma esošie īpašnieki. Investīciju apjoms no viena šāda investora var svārstīties no dažiem tūkstošiem līdz pat simtiem miljonu latu. Toties piesaistot daudzus investorus, iespējams piesaistīt vēl lielākas summas. Baltijas biržās ir uzņēmumi, kas tādā veidā ir piesaistījuši pat 300 miljonus eiro. Taču ir viens svarīgs noteikums. Šādi finanšu investori investīciju veikšanai izvēlas uzņēmumus, kas kotēti biržā. Jo biržā kotētie uzņēmumi sniedz vairāk informācijas, to akcijas var brīvi pirkt un pārdot, kā arī tām vienmēr ir iespēja noteikt tirgus vērtību. Šī iemesla dēļ finanšu investori ir gatavi maksāt augstāku cenu tieši par biržā kotēto uzņēmumu akcijām. Un visbeidzot, trešais kapitāla tirgus elements ir uzņēmumi, kompānijas, kurām pašām vai to akcionāriem nepieciešams papildus finansējums, kuras ir gatavas kotēt savas akcijas biržā, darboties caurskatāmi, būt atvērtas investoriem un cienīt to tiesības. Tomēr ne katrs uzņēmums var būt biržā, jo birža pamatā ir piemērota lieliem uzņēmumiem un tieši lieli uzņēmumi spēj piesaistīt finanšu investorus. Par spīti faktam, ka finanšu investoru skaits, kas varētu ieguldīt biržā kotētos vērtspapīros, ir milzīgs, šīs ķēdītes vājākais posms ir piesaistīt viņu uzmanību, gan uzņēmumam, gan valstī un konkrētajam ekonomiskajam reģionam kopumā. Efektīvs veids, kā to panākt, ir lielu uzņēmumu, savas nozares flagmaņu akciju iekļaušana vietējā biržā, piemēram, Somijā tā ir Nokia, Zviedrijā Volvo, Nordea banka, Vācijā Audi. Viena daļa panākumu, protams, pienākas uzņēmuma pakalpojuma vai produkta kvalitātei un originalitātei. Turpretim otra panākuma puse ir valsts atbalsts. Tai jāveicina tādas investīciju vides izveide, lai valsts biržā būtu pēc iespējas vairāk lieli, vietējiem un startautiskiem investoriem interesanti uzņēmumi. Piemēram, Latvijas gadījumā šāds uzņēmums varētu būt Latelekom, kas rosinātu vairāku simtu finanšu investoru investīciju piesaisti Latvijai. Kā tad kapitāla tirgus var strādāt valsts ekonomikas labā? Pirmais un svarīgākais solis būtu dot impulsu pozitīvai notikumu virknei nākotnē. Veicot akciju publisku piedāvājumu biržā, piedāvāt investoriem Latvijā lielas un pievilcīgas investīciju iespējas jau veiksmīgi darbojošos uzņēmumos. Tad uz globālās investīciju kartes parādītos arī Latvijas kontūra, piesaistot startautisko investoru uzmanību un naudu. Latvijas uzņēmumi ieguldītu šo naudu savā attīstībā, izveidotu jaunas darba vietas, kā arī vairotu valsts nodokļu ieņēmumus. Veicot pirmās investīcijas Latvijā, startautiskie investori kļūtu arvien drošāki un aktīvāki attiecībā uz tālākām investīcijām. Viņu paraugam sekotu nākamie investori un jaunas investīcijas, kas savukārt iedrošinātu vēl lielāku skaitu vietējo uzņēmumu izmantot kapitāla tirgus sniegtās iespējas. Redzot, ka uzņēmumi ir palielinājuši savu kapitālu un finansiālo stabilitāti, arī bankas atsāktu aktīvāku darbību uzņēmumu kreditēšanā, tādējādi veicinot vēl plašāku uzņēmējdarbības attīstību. Tas savukārt nozīmē vēl vairāk jaunu darba vietu un vēl vairāk valstī samaksātu nodokļu. Lūk,
Tas bija īs ieskats, kas ir kapitāla tirgus un kā attīstīts nacionālais kapitāla tirgus un birža var sekmēt gan atsevišķu uzņēmumu, gan valsts ekonomikas izaugsmi kopumā. Sveicināti! Šajā sižetā izstāstīsim, kā ar... Paldies biržai par sagatavoto materiālu. Acīm redzot, viss ir tik vienkārši, kā mēs redzējām šajā filmā. Atliek tikai izpildīt, un tad jau nauda plūdīs uz Latviju. Mums būs nodokļi, mums būs lielāks koprodukts un tā tālāk. Bet, lai zināmā mērā tas viss notiktu, daudz kas būs atkarīgs tieši no jums. Jums, kas jau... Gandrīz pēc vienas nedēļas zinās rezultātu, vai jūs esat, vai jūs pārstāvieties spēki ir ievēlēti, cik lielā skaitā, un kuri no jums ir un būs pārstāvēt nākošajā parlamentā. Un kā jau filmā redzējām, tad amatpersonu iesaiste un dalība veiksmīgā kapitāla tirgus attīstībā gan vecajās demokrātijās, gan arī jaunajās demokrātijās ir bijusi diezgan kritiska, jeb nozīmīga. Tādēļ mēs ļoti ceram arī, kad ievēlētie parlamentārieši jaunā valdība spēs palielināt Latvijas biržas aktivitāti. Bet zināmā mērā sākumā vajadzētu, kā jau katrā tādā diskusijā, sākt ar vienu iesildīšanās jautājumu, kas varētu būt gan vienkārši un arī, lai zināmā mērā notestētu tehnoloģijas, kas ir šeit, parlamentā būs jāspiež pogas, lai varētu runāt, arī šeit ir jāspiež poga, lai varētu runāt, un jo tiešraidē mūs vēro dienas biznesa portālā. Arvils Ašrādens man jau koriģē, ka parlamentā pogas nespiež pogas, lai balsot, bet arī, ja no vietas grib runāt, tad arī tur jānospiež pogu, man tā liekas. Bet nu labi, lai būtu kā būtu. Es lūgtu sākumā varbūt vārdu uzvārdu politisko spēku, kur jūs pārstāvat, un vai jūs pārstāvat sevi kā deputātu kandidātu, vai jūs pārstāvat savu politisko spēku, arī tādu vienkārši jautājumu. Tātad 7 sekundēs, ja to varētu atbildēt, es būtu priecīgs. Sāksim ar Ivaru Zariņu. Ivars Zariņš, Saskaņas centrs, pārstāv sevi un arī politisko spēku. Edmunds Sprūčs, Zatler Reforma partija, pārstāv politisko spēku, protams, šodien. Ašrādana kungs, tā podziņa tomēr bija jānospiež. Labi. Janis Odziņš, visu Latviju tēzēm brīvību LNK, gan partiju pārstāv, gan arī sevi. Ainārs Šlesars, Šlesara reforma partija LPPLC, pārstāv partiju. Jānis Vocāns, pārstāv Zaļo un Zemnieku savienību. Paldies kungiem. Tātad tie kungi, kur pārstāv arī paši sevi, bez tikai partijas, tā kā žurnālistiem un ekspertiem nāksies atdalīt, vai tas, kas tiek teikts, vai tas partijas vārdā, vai tomēr katra konkrētā individu vārdā, kurš cerams, ka nākošajā vēlēšana ciklā rīkosies atbilstoši teiktajiem. Bet varbūt arī ar vienu iesildīšanās jautājumu varbūt ir par maz, varbūt mēģināsim vēl vienu, kurš nav mazāk būtisks, un tas ir saistīts ar investīciju piesaist Latvijā, kā jau viss šis te panelis. Un varbūt katrs no jums 2 minūšu laikā varētu atbildēt, kāpēc investēt Latvijā. Ja kādam ir vēlme sākt, es noteikti būtu gatavs dot vārdu pirmajam, ja nē, tad varbūt ņemot vairāk, ka Zariņ kungs sāk iepriekšējo jautājumu, varbūt Sprūģi kungs var sākt nākošo un pēc tam Ašrādan kungs un tā. Tātad 2 minūtes, Sprūģi kungs. Jā, es domāju, ka ir daudzas lietas, kuras mums būtu darāmas, lai tā investēšana Latvijā būtu tiešām interesantāka investoriem nekā viņi ir šobrīd. Man liekas diezgan bēdīgs fakts, ka šobrīd investējot Latvijā daudz skatās uz to, ka šeit ir zemāks darbspēka izmaksas tieši zemā atalgojuma dēļ. Tas tā īsti, es neteiktu, ka tās ir tās investīcijas, pa kurām mēs gribam cīnīties un kuras mēs gribam redzēt. Es domāju, ka mums tomēr vajadzētu tēmēt uz mazliet augstāk. Attiecībā uz kāpēc investēt Latvijā, ja man jāsaka šobrīd,
tad es ceru, ka arī vēlēšanas parādīs, ka mēs esam gatavi pārmaiņām, mēs saprotam, kādas problēmas mūsu valstī ir šajā jomā, un mēs zinām, ko darīt, mums ir potenciāls mainīt lietas uz labu, gan kas attiecās uz augstākās, uz izglītības, nu, ne tikai augstākās patiesībā, bet izglītības kvalitātes noturēšanu un pilnveidošanu, kas tradicionāli Latvijā ir bijis pietiekami spēcīgs moments, gan arī zin, attiecībā uz darba spēku, uz izbraukušo darba spēku vai nu, cilvēku kapitālu, par kur mums kaut kā jārūpējas, lai viņš atgriežas un tam līdz. Tā kā es, nu, es domāju, tie kāpēc investēt šobrīd vairāk būtu saistīti ar to, kā mēs varam parādīt, ko mēs nākotnē darīsim. Paldies, Ašrādien kungs. Paldies. Līdz šim bija vieglāk atbildēt uz jautājumu, kāpēc to nedarīt. Jā, atbildi, kāpēc to darīt, ir patiesībā atbildi ir diezgan vienkārši. Un sakošu, ka Latvijā ir... latents, milzīgs izaugsmes potenciāls. Un to mēs redzam, piemēram, tagad, kur pie neliela grūdiena ir sakustējies nekustāmā īpašuma tirgus. Ja? Viņš aizies, mēs redzēsim labu izaugsmu tur. Un līdzīgi arī ir ar tirgu. Šobrīd ir investīcijas šobrīd relatīvi mazas. Ir virkni lieta, kas ir jāpārvar, es nezinu, tie būtu varbūt kaut kādi tiesiskumi jautājumi vai drīzāk varbūt makroekonomiskā stabilitātes jautājumi, bet ir pilnīgi skaidrs, ka vienā noteiktā brīdī izaugsma aizies. Un šobrīd jau mēs redzam, ja, kad Latvijas izaugsmes koprodukta rādītāji ir jau tādi, kuros jau jāsāk drīzāk domāt par to, kādā veidā var nākties viņas ierobežot. Paldies. Jānis Odiņš. Te jau aizskāru šo te jautājumu par to, ka ieguldījumiem labvēlīga vide ir Latvijas teritorija, kur tomēr šī brīža ekonomiskā situācija arī ir, kā minēja, arī daļēji skārus šī te sociālā krīze, radot darba spēku piedāvājumu un attiecīgi šī platforma, kur šobrīd mums īsti, pie kopējās Eiropas Savienības, teiksim, uzņēmē darbības vidas ir pietiekami brīva un tūkša, gan no ekonomiskā viedokļa, gan arī no tās vides, kur mēs atrodamies. Par to vajadzību, protams, tā ir naudas atražošana, jo jebkura investīcija, atražos lielāku naudas pienesumu. Jā, paldies. Paldies. Šlesier kungs. Latvija var būt interesanta vieta investīcijām, jo geogrāfiskais novietojums man šķiet ir ļoti veiksmīgs un izdevīgs. Mēs atrodamies blakus NVS valstīm, vienlaicīgi mēs esam Eiropas Savienībā. Mēs esam viena no tādām labāk izvietotajām ziemeļa valstu, valstīm, kas atrodas pie Baltijas jūras, kā Skandināva mūs jau pēdējo gadu laikā sauc par vietējo tirgu, tā tas, diemžēl, jau ir kļuvis. Tagad mums ir jāstrādā, lai mēs varētu būt arī kā valsts, kas varētu uzskatīt pārējās valsts par savu vietējo tirgu. Priekšrocības, es domāju, ka Rīga viennozīmīgi ir ļoti nozīmīga pilsēta, viena no skaistākajām pilsētām pasaulē, kas ir pievilcīga investoriem un turistiem, kas atbrauc pirmo reizi, un tas ir viens nozīmīgs moments. Otra lieta ir cilvēki, kuri liela daļa runā vairāk nekā trijās valodās, vismaz trijās, latviešu, krievu, angļu, tas ir ļoti labs tāds kombinācijas salikums, bet ir cilvēki, kas runā arī četrās un piecās valodās, kas ir plus. Plus krievu valodas zināšanas Eiropas Savienībā viennozīmīgi var būt kā nopietns arguments, kāpēc šeit ir vērts investēt, un ir virkne iespējas strādāt, piemēram, tranzīta biznesā. Mums ir trīs būtiskas ostas, Rīga, Ventspils, Liepāja, un šajās ostās ir iespēja realizēt dažādas projektus, un atšķirībā no Somijas vai Zviedrijas ostām, te atkal ir cilvēki, kas runā gan
angļu, gan krievu valodā, tad viennozīmīgi ciešas attiecības ar kaimiņu valstīm, ar kurām ir robeža. Un Krievija ir viena no tām, Igaunija, Lietuva, protams, ir mazākas valsts, Skandināvija ir tas reģions, kurš tiek savienots ar jūru. Tā kā iespēja ļoti daudz, kāpēc šeit investēt, bet tas galvenais, ko es vēlos pasvītrot, tas, ko es uzskaitīju, tās ir priekšrocības, bet galvenais arguments tomēr ir jābūt projektiem. To, ko mēs šodien redzējām, ir konkrēti projekti, kuros tiek ieguldīta nauda. Mēs varam uzskaitīt visas šīs lietas, kā angļu valoda saka, nice to know, bet, diemžēl, galvenais ir projekti. Mums ir nepieciešami labi projekti, un te ir, nav jārunā tikai par Latvijas Telekom, kurš tika iezīmēts, tie varbūt arī cita veida projekti, bet te ir jābūt politiskai gribai, valdības vēlmei piesaistīt šīs investīcijas valdības uzstādījumam. Un man šķiet, ka ir nepieciešams, lai valdībai būtu lielākas pilnvaras šādas projekts realizēt. Līdz šim ir bijis tā, ka Latvija ir jauka vieta, kur investēt, bet valdība lielā mērā atbild par tehniskām lietām, pieņem lēmumus, likumus, kurus tālāk jau virza uz Saeimu. Valdībai ir nepieciešams lielākas pilnvaras, lai varētu uzsākt un realizēt virkni projektus. Kā viens no projektiem, piemēram, kurš pēdējā laikā veiksmīgi nav realizēts, ir jaunā termināļa būvniecība lidostā, kur bija piesaistīts investīcijas, diemžēl 2,5 gadu garumā, tā arī nekas nav noticis. Paldies, Šleser kungs. Pucām kungs. Jā. Droši vien, ka būtu jārunā atsevišķi šo jautājumu sadalot divās daļās. Viena lieta ir investīcijas primārajos tirgos, tātad radot jaunas uzņēmumus, otra lieta – investīcijas jau esošajā tirgu, jeb tātad sekundārajā tirgu. Par to primāro tirgu man lielā mērā jāpievienojas tam, ko tikko Šleser kungs teica. Es vienīgi gribētu papildināt, ka bez valdības iniciatīvas ļoti liela loma ir arī aktivitātei uz vietām konkrēti pašvaldībām. Pašvaldību vadītājiem viņi spējai runāt ar investoriem, piesaistīt šīs investīcijas, pārliecināt par to, ka infrastruktūra, darba spēks un visi pārējie resursi, kas ir nepieciešami uzņēmējdarbības, jaunas uzņēmējdarbības attīstībai, ka tas mums šeit ir. Latvija tiešām, Latvijas viens no trumpiem ir šis te ģeopolitiskais novietojums, un līdz ar to iespēja iekarot jaunus tirgus tiem, kas ienāk šeit ar savām investīcijām, sniedzot tādas pakalpojumus, kādi iepriekš šeit nav bijuši. Un šeit es varētu arī pēdējo gadu, teiksim, veiksmes stāstīt gan par šveiciešu Bushard Shorling, gan par beļģu Malmar Sheet Metals un par dažādiem citādiem uzņēmumiem, kas Latvijā ir ienākuši. Kas attiecās uz sekundāro tirgu, tad, manuprāt, ir jāapzinās tas, ka nu, tāda varbūt visaptvaroša analīze nav veikta, bet Latvijas arī Rīgas fondu biržā starp kotētajiem uzņēmumiem ir pietiekami daudz tādu, kur akcijas šobrīd ir nenovērtētas. Un mēs par maz par to runājam. Un tad tas ir atspērien punkts, pret kuru, tad par kuru runājot, mūsu kapitāla tirgu arī varētu mēģināt, nu, ja ne tā, teiksim, pataisīt ļoti plaukstoši, tad tomēr piesaistīt investīcijas. Paldies. Paldies. Zariņa kungs. Paldies. Kāpēc investoriem būtu vērts investēt Latvijā? Tāpēc, ka Latvija tā ir neizmantoto iespēju zeme. Lielā mērā pateicoties mums pašiem. Un tad viens no tām motivācijām, kāpēc būtu investoriem vērts to darīt, ir tas, ka Latvija beidzot vajadzētu nodefinēt, parādīt to, ka mēs esam apzinājušies šīs iespējas. Un to mēs varētu izdarīt ar to, ka mēs beidzot izveidojam ilgspējīgu savu izaugsmes stratēģiju, kuru mēs balstam uz tām priekšrocībām, kas mums ir parādot. Lūk, mēs viņus beidzot esam novērtējuši. Lūk, balstot uz šīm priekšrocībām, mēs esam gatavi iet mērķtiecīgi uz priekšu. Lūdzu, nāciet investori, sadarbojieties ar mums roku rokā. Un šeit šīs priekšrocības tika minētas. Acīm redzamā, tas ir mūsu ģeopolitiskais stāvoklis, un otra, tas ir mūsu vide. Mūsu tīrā vide, kur mēs pateicoties savai nabadzībai un savai neizdarībai neesam paspējuši sagandēt. Un ņemot vērā tās globālās tendences, kas visapkārt notiekās ekoloģijā, veselības jautājumos, populācijas jautājumos, tā ir lieliskākā iespēja šos divas kombinācijas salikot kopā, mums nostartēt un būt kā nevienam Eiropā. Paralēli, protams, tas, kas mums jānodefinē, ka mēs ļoti nopietni attiecamies pret savu izglītību. Bez izglītības, bez izglītota kapitāla cilvēka resursa mums nav iespējas attīstīties. Paldies Zariņa kungam. Ar to arī iesildīšanās jautājums ir beidzies. Jautājums ir ekspertiem, vai eksperti arī vēloties iesildīties vai uzreiz ķerties pie jautājumiem, kurus skar investīciju vidi. Ir kādam kāds komentārs? Jā, es gribētu teikt, ka pie visiem tiem nosauktiem faktoriem, ko gudājumie politiķi minēja, ir svarīgi atcerēties to, ka ir pasaules standartiem atbilstoša biržas infrastruktūra, un
šodien Latvijā kapitāla tirgus iespējas ir neizmantotas, un ja ir šī politiskā griba, ko pieminēja Šlesera kungs, tad ir iespēja piesaistīt daudz plašākas investīcijas, daudz ātrāk, daudzās svarīgās nozarēs, kas radītu šo rādītu paraugu un radītu kritisko masu, lai arī citi privātā sektora uzņēmumi varētu nākt uz biežu un piesaistīt kapitālu. Ir vajadzīgs, lai šī investori ienāk, un šī investori ienāk stanī brīdī, kad biržā būs lieli uzņēmumi. Paldies, Daiga. Olga? Jā, un man gribētos piebilst, ka droši vien mēs kļūsim pievilcīgi, kad mēs kļūsim no neizmantotu iespēju valsts par izmantotu iespēju valsts, jo viens piemērs mēs un Igaunija paskatīsimies uz kreditreitingiem atšķirība jau no 5 līdz 7 pakapēm, ļoti milzīga. Un es domāju, kad mēs beidzot izmantosim tas iespējas, kas mums ir, tad arī radīsies telpa jaunam iespējam. Paldies. Jauki. Ja var, jā, Andrei. Jā, es varbūt arī no sevis teišu, ka es pilnībā piekrītu attiecībā, es kā investoru pārstāvis, esmu pārliecināts, ka Latvija mums tiešām ir izveidojusies ļoti moderna un attīstīta tirgus infrastruktūra. Mums ir ļoti labi sakartota likumdošana speciāli, kas attiecas tieši uz vērtspapīru tirgus. Kā arī uzraudzība ir diezgan nu, tāda labvēlīga priekš investoriem. Savukārt, attiecība uz nenovērtētām akcijām, es uzskatu, ka es nepiekrītu, un galvenais rādītais ir tirgus cena. Tā ir cena, pa kuru investori un praktiski visi tirgus dalībnieki, kas iegulda konkrētai Latvijas vērtspapīrus novērtē šo uzņēmumu akcijas. Un, protams, ja nu, tā pavisam vienkāršota līmeni, jo interesantāk ir tas investīcijas, jo lielāku prēmiju maksa investori. Un jo mazāk pievilcīja šīs akcijas, jeb tie apstākļi, kuros tie akcijas tiek tirgotas, jo lielāks diskonts tiek piemērots. Līdz ar to tas ir, var teikt, ka investoru vērtējums mūsu uzņēmēju darbības videi, mūsu valsts riskiem un arī tam biznesa idejām, kuri darbojas. Paldies. Paldies. Ja nav vairs komentāru no eksperta puses, tad varbūt pāriesim pie nākošā jautājuma. Un nākošais jautājums ir, kā jau programmā minēts, par investīciju vidi. Šajā gadā, 2010-2011. Gadā, Pasaules ekonomikas fórums ir novērtējis Latvijas konkurētspējas indeksu kā 70. Pasaulē vietā atbilstošu. Tas ir ne mazāk, ne vairāk kā 23 vietas zem Lietuvas, un ne mazāk, ne vairāk kā 37, ja nemaldos, vietas zem Igaunijas. Tātad gan igauņi, gan lietuvieši mums ir priekšā. Un acīm redzot, šī investīcija vide Latvijā no gan reputable fóruma tiek vērtēta kā vājāka nekā pie mums kaimiņiem. Es pat negribētu runāt par citām pasaules valstīm, mēģināsim salīdzināt Latviju ar Lietuvu un Igauniju. Varbūt 2 minūšu laikā atkal jūs varētu kādu komentāru, kā jūs vērtējat patreizējo investīciju vidi, it sevišķi, nu, ja skatās no kapitāla tirgus pozīcijām, bet ja jūs vēlaties arī pieskarties vispārējiem jautājumiem, tad laipni lūgtu. Un arī, protams, kas būtu varbūt tās pāris ieceres, ko jūs gatavojaties nākotnē darīt, lai šī investīcija vide būtu tāda, ka mēs varētu teikt, ka mēs esam vismaz Lietuvas līmenī šo te kvantitīvo rādītāju sarakstā. Un šoreiz es labprāt sākt ar Ašerādenu kungu. Jā, paldies. Es droši vien saistīti ar konkurētspējas jautājumiem. Primārais, man liekas, ļoti svarīgs ir ekonomiskais rāmis, un liekas, ja nekas politiski, būtiski nemainītos, tad mēs
saglabājam savu uzticību eiro ieviešanas, teiksim, plānam, un tas liekas, pieturēšanās pie masas kritērijiem varētu ļaut mums saglabāt, teiksim, un uzlabot kredītreitingu, kāds ir Latvijā, un tas nozīmē, es ticamāk arī to, ka ne tikai valsts var aizņemties lētāk, bet arī uzņēmumiem ir daudz lielāka uzticamība vidē kopumā, un arī var aizņemties dažādos tirgos, ja saņemt finansējumus daudz labākiem noteikumiem. Milzīga problēma, ko es saskāries vadot Tautsniecības komisijas darbu, ir tiesiskuma jautājumi. Un tie ir ļoti dažādi, tas ir vispār vērtējums valstī par korupcijas līmeni un atsevišķu personu ieinteresētību dažādu lēmumu pieņemšanā, kas bieži vien atbaida no nopietniem risinājumiem līdz bieži vien tiesu nekompetence izskatīt fundamentāls. Ja teiksim, drīzāk es teiktu tā sarežģītas ekonomiskas strīdus un nespēju tikt saprātīgā laikā galā ar procesiem. Un, protams, viena lieta, kas ir, kas neliek investoriem šeit justies drošiem un pasargātiem, ir bieži vien gan nesaprotams procedūras, gan arī tas, ka bieži vien vietējie juristi esošās procedūras lieto kā draudus dažādos gadījumos. Un tas, man liekas, ir lielākais jautājums, pie kā šobrīd ir jāstrādā. Vēl viena problēma attiecībā uz investīciju vidi, tā ir izglītība. Un liekas, ka izglītība Latvijā ir totāli atrauta no tirgus kopējās attīstības, un jautājums ir par kompetencēm. Un šeit ir sākoties struktūrālam bezdarbam, mēs redzam to, ka ir joprojām diezgan relatīvi augsts bezdarba līmenis, tai pašā laikā ir jautājums par to, kad izglītības sistēma attīst kompetences, kuras īsti darba tirgu nav vajadzīgas, un cilvēki beidz augstskolas un ja speciālās izglītības un skolas nespēja atrast darbu. Kaut kā kritiskākā problēma šeit liekas profesionālā izglītība. Un pēdējais ir, protams, tā diskusija, par ko mēs šodien runājam, tā ir nepietiekams finanšu instrumentu daudzums. Ja? Tātad tā ir taisnība, ka uzņēmēji ir atkarīgi patiesībā no diviem finansējuma avotiem. Tās ir banku kreditēšana, un līdz šajā krīzes situācijā banku kreditēšana bija diezgan konservatīva. Situācija, protams, mainās šobrīd. Un otrs, protams, ir relatīvi plašais dažādu atbalstu instrumentu kopums, ko piešķir valdība. Nu, lūk, ja mēs runājam par tādām vidas konkurētspēju, man liekas, ka ir jābūt tai rīcībai fokusētai, un tas, man liekas, arī, kas līdz šim ir trūcis valdībai, un man liekas, ka būtu jāatsakās no vēlmes atrisināt visus jautājumus vienlaicīgi, man liekas, ka ir jāfokusējas, un būtu jāfokusējas valdībai uz šobrīd uz industriālo politiku, uz investīciju politiku. Un, teiksim, šis būtu primārais jautājums, pārējie jautājumi būtu sekundāri. Nākamais, kā viens ārkārtīgi svarīgs jautājums, būtu valsts uzņēmuma pārvalde. Valsts uzņēmuma pārvalde, un šeit ir skaidrs, ka šeit ir nepieciešama dinamiska rīcība. Mēs droši vien varam vēlāk runāt par to, bet es uzskatu, ka, nu, varbūt, ja mēs runājam par konkrētām aktivitātēm, es būtu priecīgs nākamajā valdībā redzēt pie ministra prezidenta valsts uzņēmuma pārvaldes biroju. Un līdz ar to mēs pārskatāmā laikā dabūt gan valsts uzņēmuma pārvaldes noteikti veidu vadlīnijas, ja teiksim politiku, gada pārskatu un skaidru struktūrētu programmu, kādā veidā mēs virzamies priekšu. Paldies, Arvil. Jāni, kā mēs to konkurētspēju uzlabosim? Runājot par konkurētspēju, protams, ir salīdzinošās lietas, un te arī iepriekšējā jautājumā iesildošajā minējām šos te veicinošos apstākļus gan no ģeopolitiskā viedokļa atrašanās, tad nedaudz arī atgriežoties pie tā, tad ņemot vērā tās izaugsmas tendences, kas ir bijuši šīm tiem mūsu Baltijas kaimiņu valstīm, ir brīvuši pietiekami lieli priekšnosacījumi darboties Eiropas tirgu jau saulēcīgāk, nekā mēs uz to esam izgājuši. Par tādām nozaru attīstībām es gribētu uzsvērt to, ka šobrīd arī lielākoties mēs staigājam
plašiem soļiem no viena grāvja otrā. Un te es gribētu uzsvērt to, ka ir nepieciešama krietni konservatīvāka pieeja šo te investīciju liederības sadalei, kur nodrošinot tādu ekonomiski bāzētāku un praktiskāku pielietojumu, ne tik daudz vēršot uzmanību uz kaut kādām atsevišķām top lietām, kas varbūt parādās tajā tirgu. Izskanēja viedoklis arī par izglītības jautājumu, kas, diemžēl, ir diezgan zemas kvalitātes, un šeit arī būtu ļoti būtisks jautājums to paaugstināt un nodrošināt daudz kvalitīvā kadru veidošanu un arī to kadru, kas varbūt ir nākuši kā no mantojuma puses pārkvalifikācija, kam varbūt ir jau tuvāk pensijas vecums, lai atbilstu tam tirgumu tai sadaļai, kas tad mums ir vajadzīgs. Tā. Nu, bet jūs vadībā nākošos trīs gados varam to Lietuvu noķert vai ne? Tīri praktiski varam. Nu, bet noķersim? Jā, noķer, savādāk nevar. Paldies. Paldies jā. Jā, Šlesar kungs. Īsumā raksturojums Latvija, Lietuva, Igaunija. Es domāju, ka Igaunija jau kopš 90. Gada sākuma ļoti mērķtiecīgi un veiksmīgi izmantoja savas kaimiņu attiecības ar Somiju. Un jau 90. Gada pirmkārt viņiem bija attīstīta prāmju satiksme, kur ikdienā tas jau padomu laikā savienojumi ir bijuši ļoti ērti, valodas līdzība, līdz ar to šī sinerģija ar Somiju, kļūstot par Somijas piepilsētu, par ko viņi nekaunējās un nekautrējās, viņi to veiksmīgi izmantoja. Lietuviešiem pirmkārt bija lielāks tirgus, un viņi izmantoja to aspektu, ka Lietuvā pilsētas kopumā ir lielākas nekā Latvijā. Nu, mums ir Rīga, bet viņiem ir daudz cits pilsētas. Plus blakus ir Polija, kuru veiksmīgā sadarbība arī vēsturiskā ar Poliju. Latvijas gadījumā situācija bija tāda, ka mēs bijām kā finanšu centrs, un ja pareks iepriekš ir bijis veiksmes stāsts, tad tagad tā ir Latvijas nelaime, bet ir jāatcerās, ka sākoties pasaules krīzē, kuru sākās Amerikā, nevis Latvijā, līdz šai krīzē mēs vienkārši vienmēr zinājām, ka Latvija pelna ļoti labi, tāpēc, ka Rīga ir finanšu centrs, ne Tallina, ne Viļņa. Un tad, kad sākās krīze, kāpēc daudz eksperti kaut kā to ir aizmirsuši, Un noklusē viena no būtiskām atšķirībām bija tā, ka Latvijai bija jāglāb savas bankas tieši pateicoties pareksam. Ja, bija pareks un varēja citas bankas aizvērties. Igaunijai tādas problēmas nebija, jo Igaunijai savu banku nebija. Visas bankas bija atdotas jau Skandināvu rīcībā. Lietuvā situācija bija diezgan līdzīga. Un tā ir tā lielāka atšķirība, kāpēc Latvijai problēmas caur krīzi radās lielākas nekā kaimiņu valstīm. Kas attiecās uz vidas uzlabošanu, tad no situācijas, kurā mēs bieži runājam ar tādiem lozungiem uzlabosim, veicināsim, jāpāriet pie konkrētu lietu risināšanas un lēmumu pieņemšanas. Piemēram, pirms gada daudz kritizētais lēmums par uzturēšanās atļaujām ir bijis viens veiksmes tāds gada laikā. Vairāk 100 miljoni ir ieplūduši Latvijas ekonomikā, vairāk kā 100 miljoni ir tie, kas fiziski jau ir reģistrēti kā veiktie darījumi, vai no nekustamo īpašumu iegāda vai investīcijas banka kapitālā. Tagad šis likums ļauj arī investēt uzņēmumu kapitālā, saņemot par to uzturēšanās atļauju. Tā kā viens konkrēts lēmums, un šodien ļoti daudz saka, ka pateicoties tam, būvniecības tirgus sāk atdzīvoties. Tad pirmkārt nopirka esošos īpašumus, tagad investē tālāk. Tātad viens konkrēts lēmums un konkrēts veiksmes stāsts. Tālāk, ja mēs skatāmies, ko mēs vēl varam darīt, kādas ir iespējas, protams, investēt infrastruktūrā, jo privātie to nevar izdarīt. Tātad sākot ar ostām, beidzot ar ceļiem, tātad šosejām, kas savienos austrumus rietumus, tātad konkrēti patreiz tiek realizēts projekts Rīga-Maskava, virzienā tiek būvēts jauns ceļš, kas padomju laikā ir plānos, tas arī ir atbalstāms. Neskatoties uz problēmām aviācijas jomā, man šķiet, ka ne tikai
jauna termināļa būvniecība, bet Rīga ir jātīsta kā lidojuma centrs. Ja mums būs savienojumi ar vairāk kā 150 pilsētām, mēs būsim ārkārtīgi labi pieejami starptautiskajam biznesam. Ja mēs paliksim ar 20-30 pilsētu savienojumu, tad, diemžēl, Rīga būs un Latvija daudz sliktāks savienojumi. Tā kā, un tas lielā mērā būs atkarīgs no valsts un tās politikas, ko valsts realizē. Tālāk, ja mēs runājam par to, ko mēs vēl varam izdarīt, tad, piemēram, nodokļu politikā ir viena lieta samazināt nodokļu darba spēkam esošā tirgu, bet mums jāapskatās, ka tirgus lielā mērā tomēr ir atvērts un mums jākonkurē starptautiski. Viens no priekšlikumiem, ar ko mēs nākam, ir ieviest holdinga nodokli 5% apmērā tām kompānijām, kas strādā ārpus Eiropas Savienības. Un ļoti ātri vēl reformas izglītības jomā, kur mēs varam attiecīgi izmantot atkal to, ka daudz pasniedzēju zina krievu valodu, ļaut augstākās mācību iestādēs pasniegt priekšmetus krievu valodā, bilinguāli ar angļu valodu, un tie, kas būs pabeiguši mācību iestādi šeit, viņi saņems arī uzturēšanās atļauju uz nākamajiem 5 gadiem, lai viņi būtu ieinteresēti Latvijā uzsākt kādu biznesa darbību. Caur šo konkrēto programmu valsts var piesaistīt apmēram 50 miljonu latu tiešajos ienākumus izglītības sistēmai gadā. 150 miljoni ir tie, ko tērēs arī tie cilvēki, kas mācīsies. Tā kā iespēja ļoti daudz un tām jābūt konkrētām lietām, ko valsts dara. Tas nevar notikt pats no sevis. Paldies, Šleser kungs. Pucan kungs. Jā, mēs te atbildot uz šo jautājumu, kā politiķi cenšamies patreiz laipot un jaucam investīciju vidi ar uzņēmējdarbības vidi. Nu, jo, vieglāk par projektiem, protams. Jā, jo ja mēs runājam par uzņēmējdarbības vidi un par šo te vērtējumu un Latvijas vietu, tad, protams, ir spēkā viss tas, par ko kolēģi sarunāja, bet pēc būtības, ja mēs runājam par investīciju vidi, nu, droši vien, ka mums atliek paskatīties uz OMX biržas Baltijas sarakstu, un tad mēs redzēsim, ka tur tajā oficiālajā sarakstā starp 38 uzņēmumiem ir tikai 5 Latvijas uzņēmumi. Un tad ir jautājums, kāpēc tā? Un kas tie ir pa uzņēmumiem? Un no tiem 5, kas tur ir, tikai ar 2 notiek reāla tirzniecība ar Grindex un Rolaini Farmu un pārējie lielākajā daļā no tirzniecības sesijām paliek uz nulītes. Un tad mēs varam skatīties, kas ir Igaunijā un Lietuvā tie uzņēmumi, ar kuriem notiek šie tirzniecība. Un tie ir dažādi pakalpojumu sniegšanas uzņēmumi, respektīvi valsts un pašvaldības savā laikā, šo te divu mūsu kaimiņu valstu, pašvaldības un valsts, ir pratuši savus uzņēmumus arī iepludināt šajā te biržas sistēmā. Un tur droši vien, ka ir atslēga, un tur ir vajadzīga politiskā griba, lai tas tā notiktu. Vēl viena lieta, protams, šo te konkurētspēju investīciju vidē droši vien, ka mēs nevaram atraut no apjoma, jo no apjoma rādītājiem, jo īsti labs tirgus var būt tikai tāds, kurā ir pietiekami liels kapitāla apgrozījums. Ja, un no tā viedokļa, protams, mūsu tirgus, kur, teiksim, visā pagājušā gadā akciju tirgu ir tikai nepilni 15 miljonu apgrozījums. Ja, nu, tas nav nopietni, protams. Un tad jautājums ir, ar ko viņi papildināt, lai tas tā notiktu. Un vēl viena lieta, ja tā skatās no finanšu teorijas viedokļa, tad, bet tas ir saistīts arī ar šo te apjomu. Tur, kur, lai normāli funkcionētu akciju tirgus, parasti blakus ir jābūt opciju tirgumu, bet tik mazā tirgu kā Latvijā, nu tas šobrīd diemžēl nav iespējams. Un jautājums ir, kā tīri teorētiski šīs te lietas sakārtot, bet to droši vien var izdarīt tikai kopīgi Baltijas mērogā. Un bez sadarbības ar mūsu kaimiņiem droši vien, ka mēs to no nulles punktu šeit neizkustēsimies. Paldies. Paldies. Jā, nu, vispirms jau mums jāapzinās tas, ka investors nāk šeit un iegulda savu naudu, nevis tāpēc, ka viņš mīl Latviju, lai gan ir redzēt tādi investori, kas ir atbraukuši šeit, iemīlējušies un tāpēc ir bijuši gatavi pat 100 miljonus ieguldīt. Bet pamatā apakšā tam visam ir ļoti pragmatisks apsvērums. Viņi nāk šeit, ja viņi redz šeit iespēju nopelnīt. Un tas, kas mums jāizdarīja, mēs vēlamies, lai šeit nāk investori, viņiem jāpalīdz ieraudzīt šo iespēju un jāpalīdz noticētai. Un, kā mēs šeit runājām, kad visi to atzīst, kad Latvija ir neizmantot iespēju zemi, tad pirmais, kas mums jāparāda, ka mēs beidzot esam novērtējuši šīs savas iespējas un ka mēs atbilstoši tam arī veidojam savu valsts izaugsmes stratēģiju, ko joprojām 20 gadu laikā mēs neesam spējuši izdarīt. Tātad nodefinēt šo valsts izaugsmes stratēģiju un sākt konkrētu pasākumu plānu, lai viņu īstenotu. Nākošais svarīgākais, protams, tā ir nodokļu politika. Pirmkārt jau nodokļu politikas stabilitāte, kas nu, investors vienkārši iedzina izmisumā. Viņi atnāk šeit un skatās, šogad bija tāds nodoklis, nākošgad tāds. Nu, skaidrs, ka būs ļoti grūti viņu pārliecināt, pat ja mēs viņiem piedāvāsim visdažādākos stimulus. Viņam tas nostrādās vairāk kā nocenotas preces pārdošana. Kad viņi saka, nu nāc tu pie mums, mēs te vēl tev piemaksāsim, izdarīsim to un to, ka tikai to atnāktu. Tātad nākošais mājasdarbs, kas būtu pirmkārt jāizdara politiķiem, tad tas ir nodrošināt šīs vides stabilitāti. Šeit tika minēts arī ļoti svarīgs aspekts, tā ir tiesiskums. Tātad
atkal ir kaudzi lietas, ko mēs varam izdarīt jau bez naudas. Valsts var izdarīt bez naudas, lai šeit piesaistītu investīcijas. Un viens no tām tiešām palīdzēt, izveidot šeit biznesa vidi tādu, lai kas būtu saprotama, un šis spēles laukums būtu vienlīdzīgs, saprotams un skaidrs. Jā. Tā tālāk, un tad nākošais solis ir valsts atbalsts, kad valsts ir izdarījis savus mājasdarbus, ir izveidojis šo vidi, tad nākošais solis, jā, ka mēs šinī uzartajā auglīgajā augsnē sākam sēt, tas ir valsts atbalsts, tās ir investīcijas infrastruktūrā, tas ir valsts atbalsts, lai iekarot eksporta tirgus, un, protams, tā ir izglītība. Tas ir viennozīmi, kas ir jāattīsta. Tas ir pamatu pamats. Un ja valsts ar to nenodarbosies, tad nu, tiešām mums, es neredzu šeit valstī izaugsmas iespējas ilgtermiņā. Paldies. Jā, un, protams, konkrēti projekti, ko valsts varētu līdzdarboties. Šis piemērs par lidostu bija lielisks, vienkārši kā varētu sajūgt kopā. Un tiešām valsts ar savu mētiecīgu politiku šeit varētu uztaisīt nu, vienkārši lielisku, ļoti nozīmīgu investīciju projektu, kas kalpotu pēc tam izaugsmē daudzām citām nozerēm. Un noteikti to vajadzētu arī darīt. Paldies. Jā, ja man prasītu kaut kādas divas vai pat gadu atpakaļ par, tas ir doing business, vai ne? Tas ir World Economic Forum Competitiveness Index. Competitiveness, jā. Nu, respektīvi, ja man prasītu kaut kādu brīdi atpakaļ, kad es arī pētīju, kas tur ir apakšā vairāk, iekšā un tā, es kā pirmo, protams, liktu administratīvos slogus, nu, tā kā Latvijas uzņēmumiem grāmatvedībai vajag 220 stundas, ja es pareizi tagad atceros tos cipars un igauņiem 81, nu, es domāju, tas vienkārši ir necilvēcīgi. Ja? Bet šobrīd es teiktu, ka tā jau ir otrā prioritāte. Un pirmā prioritāte, no kuras šobrīd ļoti daudz lietas ekonomikā mums ir atkarīgas, un ļoti daudz lietas, kuras ir, nu, tā kā sagāju, kur tas līdzsvars ir pazudis, un viss ir sagājuši šķērsām, ir nenormālais ēna ekonomikas apjoms. Ja, un tas nu, tā kā atstāja iespaidu uz visām pārējām lietām, par kurām mēs runājam par uzņēmumu izaugsmi, piemēram, mums nekad nebūs lielu uzņēmumu pie tā ēna ekonomikas apjoma, kas mums ir, jo viņš šobrīd ir tāds, kad tie lielie uzņēmumi jau nevar izveidoties, jo ir kaut kāds uzņēmuma izmērs, pie kur jums iestājas situācija, ka jūs vairs nevarat maksāt darbiniekiem aploksnē, jo tas kļūst pārāk riskanti, jūs riskējat ar savu zīmoli, jūs riskējat ar saviem pamatlīdzekļiem, lieliem ieguldījumiem, jūs riskējat ar daudz cilvēkiem, kas var izpļāpāties. Un līdz ar to Latvijas uzņēmējiem tā gribēšana augt lieliem ir ļoti minimāla. Es domāju, tas ir ļoti lielā mērā arī pamatā nevisai veiksmīgajām attiecībām ar bankām finansējumu piesaistē un nevisai veiksmīgajām attiecībām ar investoriem finansējumu piesaistē. Jo kāda gan var būt jūsu uzņēmuma bilance, ja jūs kaut ko pa pusē darat pelēki. Ja? Un tā kā tas uzņēmuma apjoms, kuri pa pusē dara pelēki, ir tik milzīgs, tad nu, tā ir atslēgas lieta, ar kuru ir jātiek galā, un no tā izriet visas pārējās lietas, kuras mēs varam, nu, protams, benchmarkings ir normāls process, kā kaut kādas lietas uzlabot, un, protams, kad ir, nu, es vienmēr esmu bijis advokāts tai pieejai, kad mēs ņemam vienkārši šīs te konkurētspējas atskaits, kuras patiesībā liela, vairāk ir mūsu valsts marketings nekā jebkas cits, tieši investoriem, ka mēs ņemam šīs atskaits un mērtiecīgi ejam punktos uz augšu un skatāmies, no kā tas punkts konkrētais sastāv, kas ir tās lietas, kas mums jāizdara, lai mēs iegūtu lielāku vietu nākamajā gadā. Ja? Un tas vispār mums jāturpina darīt, bet tam visam nebūs pilnīgi nekādas jēgas, ja mēs netiksim galā ar ēnu ekonomiku kaut kādā veidā. Un vēl viens punkts, ko es nu, vienkārši daudz dzirdēju par infrastruktūru, tad šobrīd tas konsensus pasaulē tomēr ir, kad nu, lielāks efekts, daudz lielāks efekts ir no investīcijām cilvēka kapitālā, nevis infrastruktūrā. Un skaidrs, ka tā konkrētā trūba vats un ceļš ir nozīmīgi, bet ja nav, kas tur strādā, kas to izmanto, kas attīsta biznesa idejas un piedāvā viņas investoriem, tad no tām trubām, vadiem un ostām nav nekādas jēgas. Un, nu, to vajadzētu saprast, ka tā primārā problēma mums ir cilvēka kapitāls un nevis infrastruktūra. Tā infrastruktūra pievilksies. Paldies, prieņem. Paldies. Jā, nu, redziet, te ir tik daudz atbildes uz tik vienkārši jautājumu un tik ļoti raibas un dažādas par attiecībā par to, nu, kā tad mums pakāpties tajā pasaules konkurētspējas indeksā mazliet augstāk, un vai mēs noķersim lietuviešus vai mēģināsim dzīties pakaļ arī igauņiem. Un sākot ar vēlmi runāt par tiešiem projektiem, beidzot mazliet tomēr pieskaroties par tām lietām, runājot par tiesiskumu un runājot par administratīvo vidi, kādā jādzīvo uzņēmējiem,
Bet varbūt ekspertiem ir arī kas sakāms, jo galu galā, nu vienalga, vai tas ir, vai tās ir tiešās investīcijas vai investīcijas biržā, investori tomēr skatās uz to valsti, nu kur viņi ietic sevišķi, ja tie ir nopietni portfeļu investori un finanšu investori, nu viņiem gribas tomēr zināt, vai tā valsts, kur viņi ir ielikusi to savu naudiņu dienas beigās, spējas aizsargāt viņu investīcijas, vai tajā valstī ir droši uzturēt viņu kapitālu. Kā jums, kādas ir jūsu sajūtas un jūsu viedokļi? Jā, Juri. Es domāju, ja mēs skatāmies uz mūsu trim Baltijas valstīm, mēs esam 20 gadu vecas, nu, attiecībā uz reālām rīcībām ekonomikā, nu, pirmskara perioda visa praksa būtībā, nu, viņa vairs nebija praksē atdzīvinām, būtībā viss bija jāsāk no sākuma, tā kā mums visiem kopā nācās konkurēt ar esošām tirgus ekonomikām, kurām jau ir par 100 un vairāk gadu vecas ir sevišķi kapitāla tirgu. Ja? Tā kā mums visiem ir, mums bija jāsāk šis skrējiens un jānoķer, var teikt, gargabala skrējienā šie lielie skrējēji. Un kāpēc mēs esam atpalikuši, man liekas, tas ir tā, ka īstenībā mēs nepamanījām to brīdi, ka mēs varbūt tik daudz netrenējāmies un tik daudz nestrādājām, jo tie rezultāti nāk pēc kāda laika. Mēs tagad pamanām to, ka mēs jau vairākus gadus atpakaļ jau neesam kaut kur piestrādājuši pie tās savas treniņu politikas un tam līdzīgi. Ja mēs skatāmies pa tām kartām, kas mums nosaka to, lai mums viss darbotos, tad mēs visbiežāk runājam par likumu rāmi, par to, ka mums ir vai nu labi vai slikti nodokļu likumi, vai mums ir labi vai slikti likumi par uzņēmējdarbības regulēšanu. Jā, tas ir ļoti svarīgi, bet tā ir tikai, tas ir pirmais slānis tikai. Otrais ļoti svarīgais slānis ir, vai mēs spējam šos likumus ieviest dzīvē, vai mums ir kapacitāti. Nepietiek ar to, ka mēs ļoti labi nodokļu likumu uzrakstam, mums ir arī šie nodokļi jāiekasē, mēs labāko likumu uzrakstīsim un neiekasēsim nodokļus. Investors teiks, ka šī vieta nav laba investīcijām, jo kāds nemaksā, es neesmu pieredzis nemaksāt. Tālāk jau nākošais slānis ir konkrētie lēmumi, kas tiek pieņemti gan valdības un, nu, teiksim, amatpersonu līmenī, gan arī reālajā biznesa līmenī. Un šeit jau parādās, šeit ir bijuši gan pozitīvi, gan negatīvi piemēri, teiksim, tur, kur ir redzams, ka kādi lēmumi ir kaut kādu interešu vadīt, un to mēs esam dzirdējuši arī no ārzemju, tā teikt, puses, šie ir lēmumi, kas strādā mums par sliktu. Ja, teiksim, ir bijis lēmums, nu, pieņemsim, krīzes laikā valdība nolēma, ka ir jāglābi banka, un tādā veidā Latvija principā ir norēķinājusies ar saviem parādniekiem, tas jau būtībā ilgtermiņā Latvijai kalpo kā labs lēmums. Par to, protams, tagad strīdās. Citi saka, ka tā ir labs, un citi saka, ka šitā ir labs. Man liekas, ka tas, ka mēs nepalikām parādā, Latvija nepalika parādā kreditoriem, tas īstenībā mums pozitīvi atspēlēsies. Bet tai pašā laikā ir dažādi arī negatīvi lēmumi pieņemti, kā, teiksim, ir kaut kādi lēmumi, kur ir aizdoms, ka ir insider informācija bijusi, kur kāds iegūst no tā, ka lēmums tiek pieņemts, jo kāds pirms tam jau ir zinājis par to lēmumu. Tieši tāpat arī krīzes laikā, kādā veidā uzņēmumi tiek galā ar problēmām, ja uzņēmums uzmet mazos akcionārus, ja, to jau redz arī no ārzemēm, teiksim, vai šādi piemēri slikti strādā vai ne uz tiem investoriem, kas skatās, vai šeit ir laba vai slikta investīcija vide. Un es gribu teikt, ka tieši tajā krīzes brīdī, ne jau pati krīze ir tā, kas padarīja mūs par sliktu investīciju vidi, jo krīzes jau ir visā tirgus ekonomikā, bet tieši tās reālās rīcības, kādas krīzes laikā notika, un ja tur bija daudz tādi gadījumi, ka būtībā, kas bija pretēji civilizētai tirgus ekonomikai, tas gan padarīja mūs par sliktāku, tā teikt, investīciju vidi citu, tā teikt, investoru, ārvalstu investoru acīs. Paldies, Jūr. Jā, Inder. Jā, es gribētu piebilst, ka viens no investīciju vides raksturojošiem lielumiem, ko investori izmanto kā tādu ātru vērtējumu, ir tieši biržas lielums. Un līdzīgi kā šie te indeksi competitiveness un doing business, tad biržas kapitalizācija pret iekšzemes koproduktu ir viens no rādītājiem, ko izmanto. Un šī faktorā šobrīd Latvija ir iepakaļ arī kaimiņu valstīm Igaunijā un Lietuvā. Un tad ir atvērts jautājums, vai mūsu šāda situācija apmierina, vai arī mums būtu faktiski jāpieņem un arī pēc tam mērtiecīgi jārealizē
kāda konkrēta politika, lai arī šajā rādītājā, kas kā viens no klētusošajiem minēja, ir lielā, bieži vien arī varbūt mārketings, valsts mārketings, šie te, teiksim, topi. Tad arī, lai šajā te kritērijā Latvija mērtiecīgi virsītos uz augšu. Nevēlt ir apgalvojums, ka birža ir ekonomikas spogulis. Paldies. Nu, vēl bez, protams, ekspertiem mums zālē klāt žurnālisti un citi interesanti. Varbūt arī kādu pāris jautājumu no zāles, ja ir sakrājies, ja ne, tad varam mazliet vēlāk. Lūdzu, zāle. Мария Кугель, Телеграф. Конкретные предприятия и конкретные примеры можно ли обсудить? То есть что в Латвии продавать сейчас, что выводить на биржу, какие конкретно государственные предприятия? И второй вопрос, может быть, сразу. Наше законодательство, как оно приспособлено к быстрому выводу госпредприятий на биржу? Redzēt, Marija gandrīz nozūga man nākošos jautājumus, ko es gribēju vaicāt, ko un kā darīsim. Tāpēc varbūt es, ņemot vērā, ka es moderēju, es atlikšu šo jautājumu, jo nākošais jautājums būs precīzi tāds, tātad par to, ko un kā darīsim, vai ne? Bet varbūt ir vēl kādi citi jautājumi par konkurētspēju un kāpēc tieši Latvija jāauga. Olgai bija kaut kas sakāms, ja? Jā, man tāds varbūt precizējoši jautājums. Skaidrs, lai Latvijā būtu pievilcīga investorim, ir jārada tas izaugsmes potenciāls. Un, manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai mēs paši adekvāti novērtētu, kur mēs esam un uz ko mēs virzamies. Līdz ar to man būtu tāds jautājums. Es, protams, nekādu gadījumu negribētu piesieties pie cipariem, bet, principā, ja mēs paskatīsimies uz to, ko mums pašlaik sola politiski spēki, tad mēs redzam, ka diezgan spēcīgā ekonomikas izaugsmē 4-5-6% gada tuvākā laika. Pie tām arī saglabājas gan arī visiem mērķis ievest eiro. Ja? Un man ir tāds jautājums – ko jūs domājat, kāds ir jūsu plāns, kā savienot šos divus radītājus, jo manuprāt, sasniegt tik strauju izaugsmi un pie tām saglabāt inflāciju, piemēram, 2% līmeni, nav neiespējams, bet diezgan grūti, ja? Un otrs jautājums, ko mēs darīsim, lai panāktu tos 4-5-6%, ņemot vērā, ka tomēr pasaules ekonomikas palināšanas vairs nav riska, bet pamats scenārijs. Paldies. Paldies, Olga. To varbūt patreiz mēs paņemam kā komentāru, jo pretējā gadījumā mēs ieslīgsim vienā makroekonomiskā debatē un mums neizdosies parunāt par to, ko un kā darīsim, lai vairāk lai būtu dažādākas kapitāla formas. Bet varbūt vēl kādi jautājumi par iepriekšējo, un tad mēs varētu pāriet. Ja nav, tad man tomēr gribētos teikt, ka šajā brīdī Latvijā bankas, kas ir bijis vienīgais, jeb viens no vienīgajiem finansējuma avotiem, mūsu uzņēmumiem, mūsu indivīdiem laizes savus brūces pēc ļoti smagā Latvijas ekonomikas kritiena 2008. Gada beigās, un uzņēmējiem finansējums ir pieejams vai daļēji vai nosacīti. Un tie finansējuma veidi, ko pasaulē pazīst, kas ir kapitāla finansējuma veidi, līdz šim nav bijuši attīstīti. Ko un kā darīsim, lai Latvijas ekonomikā, Latvijas uzņēmumiem tomēr būtu pieejams kapitāla finansējums, kurš nav iespējams no komercbankām, kurš ir iespējams no investīciju bankām, no institucionāliem investoriem, no to paša Elmāra, kas varbūt Valmierā šodien domā, kā viņam investēt Amerikas biržā, un no tā paša otrā pensiju fonda, kurš šobrīd varbūt ir uzkrājis diezgan prāvas līdzekļus un savus līdzekļus investē nevis Latvijā, jo, kā jau Ašerādena kungs teica, tad problēma ir instrumentos, šo instrumentu nav. Tad ko un kā darīsim? Varbūt sāksim ar Jāni. Runājot par šiem te instrumentiem, dažādi, protams, viņi ir ņemot vairāk, teiksim, šīs te banku ietilpības finanses un tās garantijas, kas ir pret valsts arī. Viņām jāuzņemās. Es vairāk gribētu norādīt uz to, ka liela daļa uzņēmumu, kas varbūt ir nonākuši šī te banku slazdā lielā mērā pie šīs te ekonomikas attīstības, kas iepriekš bija, nav pareizi novērtējuši
savu potenciālu ilgtermiņā. Un attiecīgi ņemot vērā, kad tomēr ir jābūt šiem te uzkrātiem līdzekļiem un sabalansētam sadalījumam starp aizņemtiem līdzekļiem, ir veidojis un rosinājis šo te nestabilitāti šobrīd arī attiecībā no banku puses. Šī brīža situācijā pietiekami daudz ir šīs te subsīdijas fondu apgūs, kas ir jau viens no tādiem pietiekami dāsniem atbalsta finanšu instrumentiem uzņēmējiem. Te droši vien būtu arī pietiekami iezīmīgi paskatīties, kas ir šīs te nozares, kas, teiksim, veicinātu vairāk un radītu liederīgāk šo te investīciju izmantošanu, gan darba tirgus piesaistē, gan arī tādā ilgtermiņā uzņēmumu izaugsmēm. Vēl tam visam papildus, protams, gribētos minēt, ka jā, to, ko mēs šeit vairāk reizes ir izskanējis jautājums par šiem līdzekļiem, kas varbūt nav izvietot Latvijā, un tas ir mūsu pašu kapitāls, kas ir pensiju fondi. Te varbūt ir nepareizi šī te sadalījums, kas apkalpo šos te fondus, un lai viņus daudz efektīvāk izdarīt, protams, tai pieeja jābūt konservatīvai un ar stabilu ienākumu, jo tie tomēr ir pensiju fondi, kas plānojās ilgtermiņā, bet tas izvietojums varbūt ir valsts garantijas iespēja jaunajiem uzņēmiem veidot no sākuma kaut kādas aizbildniecības no valsts puses. Es palīdzētu. Bet varbūt biržai arī varētu būt savu lomu tomēr šiem uzņēmumiem, jo zināmā mērā šobrīd ir tā, kad mēs izmantojām tos kaut kādus 4-5 gadus finansējumu, kurš, protams, ir lētāks priekš uzņēmēji, jo jebkurš banku finansējums ir lētāks nekā kapitāla finansējums. Tai pašā laikā banku finansējums ir ar zināmiem riskiem, kur tagad visi realizējās dzīvē viens pēc otra, un tādēļ rodās šīs te problēmas, par kurām jūs runājat. Nu, no uzraudzības viedokļa, protams, es piekrītu, ka ir šī te pozitīvā ieskaņa, kas attiecās uz biržas līdzdalību šī kapitāla piesaistē un arī tādu atvērtāku darbību, bet nu, tad tā nozīme biržu darbam tomēr ir, to, ko arī prezentācijā minēja, pietiekam lieliem svarīgiem uzņēmiem, kas var iziet šī starptautiskā tirgu, jo nu, diez vai tiem mazajiem kaut kāds atbalsts no tā būs efektīvs arī tiem ieguldītājiem, kas būtu tajā biržā. Paldies. Šlēs ar kungs. Ja mēs runājam par biržu, tad, protams, ir jāapzinās, ka birža būs spēcīgi tikai tad, ja tur būs nopietni uzņēmumi pārstāvēt. Diemžēl, ja mēs šodien pat skatāmies, valdība nevar vienpersonīgi pieņemt lēmumus par akciju kotēšanu no biržā, piemēram, ja mēs runājam par to pašu Latvijas un LMT. Kāpēc? Tāpēc, ka vēsturiski izveidosies situācija ar akcionāru līgumiem un esošiem akcionāriem pirmpirkuma tiesības. To ir iespējams izdarīt tie kopīgi vienojoties. Nu, tā ir vēstures bagāža, kāda ir bijusi. Latvija Energo nav privatizējamais uzņēmums, Latvijas Zelseļš nav privatizējamais uzņēmums. Nu, ja tagad beigsies attiecīgi tā, nu, ir beigusies restruktūrizācija, bet reāli, nu, kā infrastruktūra, es personīgi neatbalstu, ka to būtu jāprivatizē, jo infrastruktūra ir tas, kas rada apstākļus biznesam, tas nav pats biznes, vai ne? Un tur atdot privātajās rokās, situācija būs smaga, to pierādīja gan Igaunijas piemērs, gan arī Lielbritānijā. Tā kā te jāskatās, ka nav jau daudz to uzņēmumu, ko to pašu Air Baltica varētu biržā kotēt, bet vispirms ar viņu jātiek galā, vai ne, un jānoliek viņu uz kājām, vai ne? Tā kā, bet ja mēs skatāmies, kur Latvija vēl var ņemt naudu un kā to naudu piesaistīt, es domāju, ka vēlreiz ir jāpasvītro. Vai nu mēs esam Eiropas Savienības province, kas atrodas pašos austrumos, ja mēs esam biznesa centrs, ja mēs savienojam biznesu Eiropas Savienībā un NVS valstīs. Un es domāju, ka tieši sadarbība ar Krieviju lielā mērā un citām NVS valstīm, tur Ukrainu, Kazahstānu, var radīt interesi par Latviju krietni lielāk nekā tā ir patreizie. Un te ir
mūsu milzīgās iespējas. Un es kategoriski iebilstu tam, ka kāds saka, ka infrastruktūra neko nedos. Es atvainojos, ja, piemēram, krīzes laikā Rīgas osta nebūtu nodarbojusies ar osas padziļināšanu, tad virkne kravas vienkārši būtu pazaudēts. Ja sāka nākt iekšā lielgabarīta kuģi, Panamax tika pa kuģi, un tas izglāba principā veselu ostu no problēmām. Tā kā te jābūt līdzsvaram starp, kā teikt, investīcijām, teiksim, kas ir saistīts ar IT sektoru un zināšanām un tā tālāk. Bet Šlesarkungs, jūs runājat par tiešajām investīcijām vai jūs runājat par investīcijām, kuras tomēr varētu būt arī zināmā mērā, nu, caur dažādiem finanšu instrumentiem. Jā, bet problēma ir tāda. Radīts. Mums ir nepieciešami šie projekti. Nu, ko dot atsevišķi uzņēmumi, kuros apgrozījums ir pārdesmit miljoni, tie nav nopietni. Tad, iespējams, mums jārada projekti. Mums jārada projekti, kurus mēs varam realizēt šeit Latvijā. Ja. Un to ir iespējams izdarīt ar valsts pašvaldību līdzdalību. To var izdarīt, piemēram, ar šiem pašiem lieliem infrastruktūras objektiem. Viens no tādiem ir, piemēram, ziemeļu šķērsojums. Šodien krīzes apstākļi it kā ir mazināti tie apstākļi, kad nu, ir sastrēgumi tik lieli kā pirms krīzes, bet laika gaitā tas viss nosāsies savās vietās. Tas ir miljarda projekts, varbūt šādu ir vērts iezīmēt un tādā veidā piesaistīt naudu caur biržu, bet tur jāiestrādā skaidrs mehānisms, kādā veidā investori var atgūt peļņu. Jo, piemēram, ja mēs šodien runājam par Rīgas satiksmi, ja mēs runājam par pasažieru vilcienu, tad šādus projektus, es atvainojos uzņēmumus, nav iespējams ielikt biržā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir atkarīgi no politiskiem lēmumiem, no dotācijām. Neiedos dotāciju, uzņēmums strādās ar mīnusu. Ja. Tātad tie politiski kontrolēti uzņēmumi, kur politiķi vienmēr lems par to, vai pensionāri brauks bez maksas, vai nebrauks un tā tālāk. Biržā var likt uzņēmumu, kurš neatkarīgi no viena vai otra lēmuma, tomēr strādā un ģenerē konkrēto cash flow un peļņu. Un man šķiet, ka mums šodien ir nepieciešams padomāt tiešām, kuri no esošiem uzņēmumiem varētu tikt virzīti uz biržu un kurus mēs varētu radīt, kā jūs teicu, Ziemeļu šķērsojums ir viens tikai piemērs. Šādē varētu būt industriālais parks, piemēram, vienā vai otrā brīvostā konkrēti, kurā mēs atkal varam kaut kādu citu objektu būvniecība, bet problēma ir tā, ka, diemžēl, mēs esam pārāk maz tirgus un mums jāskatās, kā projekts ir iespējams realizēt globālā mērogā, bet biržā, ja es nemaldos, to droši vien eksperti var piekoriģēt. Problēma ir tāda, nav iespējams ielikt uzņēmumu, kamēr viņš neģenerē cash flow. Tu nevar ielikt biržā uzņēmumu, kura vienkārši zeme, vienkārši kaut kāda ideja. Tur ir jābūt jau naudas plūsmām un tieši tāpēc iespējams valdībai ir nepieciešams spērt šos pirmos soļus kopā ar pašvaldību radīt šos uzņēmumus, kurus mēs varētu likt šajā biržā. Bet tas, kad, piemēram, Telekoms un LMT ir vistuvākie uzņēmumi, kurus varētu likt biržā, tas ir fakts, bet jautājums, vai tam piekritīs privātie partneri. Paldies, Lieser kungs. Ja es pareizi sapratu, tad jautājums laikam vairāk bija par to, ko tad, ja nav pieejams banku finansējums, grūtos laikos darīt uzņēmējiem, kuriem vajag savai darbībai tomēr finanšu resursi. Jā, faktiski ko un kā, kādā veidā diversificēsim to bilances pusi, kas saucās pasīvi. Nu, tā vienkārši izsakoties. Protams, atbilst patiesībai tas, ka mūsu uzņēmēji tiešām bija pieraduši, ka banka ir pirmā vieta, uz kurien iet, tad, ja ir radušās finanšu problēmas, vai arī, ja viņi domā par savu attīstību, bet mēs esam aizmirsuši par to, ka, tā kā Ašrādēn kungs jau teica, ir vēl virkne dažādu citādu finanšu instrumentu, kuru mums droši vien tiešām trūkst. Nu, un kas tad tie ir, ja mēs tā mēģinātu paskatīties? Tie ir privāti investori, tie ir dažādi veidi privāti investīciju fondi, tie ir riska kapitāla fondi, tas ir, teiksim, papildus akciju izlaide, kur biržu varētu piesaistīt, tā ir papildus obligācija, tā ir obligācija emisija. Divi pēdējie ir tiešā veidā saistīti ar biržu, bet jautājums ir, tātad, ja tas uzņēmums iepriekš biržā nekutējās, tad droši vien arī tur nekādas obligācijas, nekādas akcijas viņš izlaist nevarēs. Un tas drīzāk šajā gadījumā ir mūsu jautājums biržas pusē, vai birža būtu gatava kaut kādā veidā nākt arī pretī varbūt tiem uzņēmumiem, kas ir otrajā sarakstā un tā tālāk. Kas attiecās uz riskantā kapitāla fondiem, tad jūs droši vien ziniet, ka mums šobrīd valstī ir diezgan izvērsta biznesa inkubātora kustība, Hipoteka un Zemes banka arī ir nākusi ar vairākiem projektiem, kas ir uzņēmējdarbības attīstības projekti. Un tur, tajā sektorā, kas ir varbūt jaunas uzņēmējdarbības uzsākšana ar zinām valsts atbalstu, tur manā skatījumā tā situācija varbūt nav pat tik slikta, un arī šajos krīzes laikos tas ir pietiekami labi nostrādājis. Tā ka šie te riska kapitāla instrumenti, viņi pamazām pie mums iedzīvojas, bet tā ir tikai viena joma. Jā, bet tā problēma, Vucāna kungs, ir ļoti vienkārša. Saprotiet,
tas privātais investors, tas Elmārs Valmierā un tas otrais pensiju fonds, viņam trūkst instrumenti, kā investēties Latvijā. Un viņi paņem to visu naudu, ko viņi ir nopelnījuši Latvijā un pūš projām vienā dienā. Un tas jautājums ir, kā radīt to, lai nerunājot jau nemaz par to ārvalstu kapitālu, kā to vietējo kapitālu noturēt šeit, ja viņš nevēlās iet uz tiem depozītiem. Bet brīvu kapitālu nekādā veidā ar varu mēs šeit nenoturēsim tikai uz labākiem investēšanas nosacījumiem. Mēs esam spēlētāji globālā tirgu, tas mums visiem ir jāsaprot. Ja? Tātad mums vienīgā iespēja ir radīt šo te investīciju vidi, nevis uzņēmējdarbības vidi, bet investīciju vidi, kur ir labāka nekā kaut kur citur, tajos pašos lietuviešos vai igauņos. Paldies. Zariņkungs. Paldies. Tā. Nu, vispirms es negribētu piekrist tiem izteikumiem, kas izskanēja, ka to, kad nu, uzņēmēji paši vainīgi, ka viņi tagad nevar bankām sarunāt, ka viņiem ir problēmas. Nu, objektīvi ņemot, nu, tomēr ir daudz riski, kurus uzņēmēji paši nevarēja izvērtēt. Un būtu pareizi, ka tomēr šis dialogs ar banku un uzņēmumu viņš būtu konstruktīvāks, jo, ja mēs runājam par šo esošo problēmu, par kā piesaistīt finansējumu no bankām, tad varbūt valsts, viena no valsts funkcijām būtu pavērtēt, cik tiešām ir pamatota šī banku atturēšanās finansēt pašlaik uzņēmējs, un vai tur tomēr apakšā nav arī kāda stratēģija, kas ir vērsta uz to, lai pēc iespējas lētāk pārņemt aktīvus, izmantojot esošo situāciju. Bet, ja mēs atgriežamies, ko valsts varētu palīdzēt saviem uzņēmējiem, tas ir viena lieta, kas sen jau bija aizdara, jāuztais valsts attīstības banka, kura varētu tos projekts, ko viņi redz, ka tiešām noderīgi valsts attīstībai, viņi varētu sākt līdzfinansēt. Protams, arī, ja ir problēmas piesaistīt finansējumu, arī valsts varētu palīdzēt ar garantijām, kas, un, protams, strādāt daudz intensīvāk ar venture kapitāliem un privātiem investīcijām. Bet, ja mēs runājam par šo instrumentu radīšanu, kas varētu tiešām būt labs piemērs, kur valsts varētu palīdzēt, lai bieži aiziet kaut vai tā pati Rīgas lidosta. Tad viena lieta, ja Rīgas bieži pati mēģinās, teiksim, pierunāt ar Rīgas lidostu, kad nu, mēs varētu jūs tagad laist ar biežā, piesaistīt jums investāru. Pavisam cita lieta būtu, ja, teiksim, valsts visai iesaistītos, pirmkārt jau nodefinēt savu politiku, pasakot, jā, šī ir viena no iespējām, kur mēs gribētu intensīvāk izmantot, kur gribētu attīstīt. Un pēc tam, teiksim, kaut kāda tā varētu būt valsts delegācija, kur ir bijusi Singapūrā, Ķīnā, kur tikusies tur ar jau valdības līmenī, ar nopietniem investoriem, kuriem piedāvājuši, attīstam kopīgi mūsu lidostu, uztaisam šeit transkontinentālos reisus. Nākiet jūs iekšā, mēs būsim jūsu strateģiskais partneris, lai iekarotu rietumus. Un tad, atgriežoties jau ar šādu strateģisku partneri, es domāju, Rīgas bieži varētu uztaisīt nu, pa visu pasauli tādu PR akciju, ja, kur Latvijā tiešām ir viens liels projekts, kur varētu ieguldīties. Un tas būtu kā tāds nu, šis pirmais impulss, ar ko valsts varētu palīdzēt. Tā, nu jā, nu principā, ja runājam par divām minūtēm, tas laikam būšu iekļāvies, es saprotu vienīgais. Pagaidām vienīgais. Jā, es piekrist, kad, nu, būdams pats uzņēmējs vienkārši, es nedomāju, kad īsti var vainot tos uzņēmējus, nu, daļēji, protams, jā, bet tajā pašā laikā jāsaprot, kad, nu, tā situācija bija vai no aizņemies un attīsties kopā ar visiem pārējiem vai zaudēt tirgus daļu un nu, nomirst tautas valodā izsakoties, ja bankrotē līdz ar to tāda, burbuļa laikā no uzņēmējiem, nu, tas visā pasaulē ir pierādīts. Nevar sagaidīt kaut kādu milzīgu saprātu un ja, nu, unless tu esi ļoti liela kompānija, kur var atļauties jebko. Bet runājot par tām lietām, kuras tā kā varētu darīt, es domāju, ka protams, kad nu, biržas darbības attīstība ir svarīgs punkts un vēlams un vajadzīgs, un vienīgais, kā to reāli var izdarīt, tas ir privatizējot kaut kādas kapitāla daļas valstī šobrīd piederošajos uzņēmumos, vai nu, katrā ziņā tāds redzamākais veids, kā to reāli izdarīt. Tam ir arī otrs blakus efekts, kad caur biržu ir nu, vienīgais iespējamais caurspīdīgais veids, kā izvairīties no kaut kādu šauru grupu interešu dominēšanas tajā privatizācijas procesā. Ja, un, nu, vienkārši neatkārtot iepriekšējās kļūdas. Līdz ar to nu, tāda kaut kāda pārdomāta attīstība biržas virzienā, man liekas, ir absolūti, nu viņa ir, es nezinu, kāda tur var būt tie lielie argumenti pret, es viņus īsti neredzu.
kas attiecās uz to, ka ir kaut kāds vēsturiskais mantojums gan, gan Latelkom, gan LMT gadījumā, kas acīm redzot ir divi uzņēmumi, kas ir, ir, ir labāk sagatavoti šobrīd biržai gatavāki un, un, un viņus varētu realizēt ātrāk. Tas, protams, jā, tas ir jāņem vērā, bet nu, atkal ir, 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 ir vienkārši jāspēj runāt ar tiem akcionāriem, nu, jā, mēģina panākt tā vienošanās. Jā. Nu, Citadel droši vien trešais uzņēmums, ko drīkst skaļi nosaukt. Tad, jā, tas, ko vēl es nu, gribēju mazliet pieskarties tomēr tai ēnu ekonomikas tēmai atkal, es jau, viņu, jau par viņu kaut ko pateicu, bet, bet svarīgi ir, ir, ir arī dzen saprast, ka nu, tāda attīstības banka nav risinājums tad, ja mēs nevaram pierādīt, ka problēma ir tajā, ka nedod naudu. Kā uzņēmējs, es gribētu teikt, ka naudu labiem projektiem dod, jo projām deva visu krīzes laiku, nav problēma. Jautājums ir par to, vai mūsu uzņēmējs spēj šo naudu paņemt, un vai, vai tie projekti, ko viņi piedāvā, ir dzīvotspējīgi. Paldies, bet mēs zinām, ka katrai naudai savi riski, kredīta naudai savi riski, kapitāla naudai savi riski un tā tālāk. Jā, bet arī kapitāla nauda ir, nu, venture capital ir pieejams, tas nav, nu, es visu krīzi runāju ar cilvēkiem, nu, bija kaut kāds viens moments, kad bija lielas ziepes, kad tiešām viss tas palīgā. Jā, bet tas ir pāri, nu, tas ir normāla situācija, kurā... Paldies, Arvil. Jā, paldies. Man liekas, ka ir, ir, ir diezgan svarīgi mums novienoties, kādā attīstības stadijā atrodas valsts ekonomika. Un tā mana hipotēze ir, ka mēs pārējām no tādas faktoru virzītas ekonomikas uz investīciju virzītu ekonomiku. Un, un viens no ārkārtīgi svarīgiem jautājumiem šādā investīcija virzītā ekonomikā ir tāds konsensus sabiedrībā par kaut kādiem fundamentāliem jautājumiem. Tā ir novienošanās. Un, viens no modeļiem, kādā veidā to dara, tās ir politikas vai attiecīgi veidi stratēģijas, kas tiek apspiesti publiski un teiks, labi, šitā mēs rīkojamies. Šis dokuments ir spēkā vairākas gadus. Piemēram, izcels piemērs, ka mēs redzējām mežu politiku. Ja, es skatījos tikko mežu likumu cauri, ja, politika rakstīta 97. Gadā, dokuments ir ideāls, vēl šobrīd dara. Teiksim, pārvaldēm visiem ir skaidrs, kurā virzienā tas iet. Un šeit es teiktu, ka ir nepieciešams valsts kapitāla tirgus attīstības stratēģija. Ja. Tomēr mums ir jāvienojas, jo citādi valdības mainās bieži, un mēs katreiz atnāk jauni ministri un sāk visu no sākuma. Un to es tagad redzot, to es arī redzu, ka teiksim, šīs te idejas principā krīt cauri starp finansu un ekonomikas ministriju, kādā veidā vajadzētu iet uz priekšu, un tas tādēļ arī viens no iemesliem, kādēļ tas nekustās. Ja mēs runājam par tirgus attīstību, tad mums būtu jārunā par trijām lietām, kas ir svarīgi instrumenti, bīrži un publiskā privātā partnerība. Ja mēs runājam par instrumentiem, tad es domāju, ka liela nozīme būs valsts attīstības bankai. Nu, pagaidām tā ir tāda drusciņa, varbūt tāda metafiziska ideja, bet es domāju, ka viņi iegūst skaidrus apveidus. Te ir cīnās varbūt tādi divi virzieni par to, ka tā ir tā noteikti nav retail banka, bet tā ir infrastruktūras attīstība atbalstoša banka, kas, teiksim, ļauj uzņēmējiem samazināt riskus īpaši lielos projektos un sarežģītos projektos un ļauj ekonomikai iegūt mērogu. Ja? Otra versija, ka tā ir tieši arī primārā tirgus līmeņa bankas atbalstīt, iet tajos sektoros, kur varbūt finanšu sektors nevēlas iet iekšā un, un iespējams tie pašlaik tādi konfliktējoši virzieni. Nu, premjeram ministram ir šis te pirmā pozīcija un liekas, ka tas ir tas lielais jautājums, ar kuriem mums vajadzētu skatīties. Un, un normāli šādas bankai vajadzētu arī stimulēt riska kapitāla attīstību tirgu. Ja? Nākamais līmenis ir bīrža. Viens ir skaidrs, ka, kas jau es teicu pašā sākumā, šobrīd mums ir nerealizēts attīstības potenciāls. Mēs atrodamies ekonomiski aktīvā reģionā, tā ir Ziemeļa Eiropa, mums ir patiesībā ļoti laba infrastruktūra. Ja? Šobrīd trūkst tas minimālais, kas iešūpot ekonomiku. Un es domāju, ka valdībai šeit būs ļoti liela nozīme tieši rīcībā ar saviem uzņēmumiem. Un te ir divi virzieni. Es domāju, tipisks piemērs tam ir, kas notika ar Baltiku pašlaik ir. Mēs redzējām, ka tā ir, teiksim, nu, pilzīgi uzņēmuma pārvaldes problēma, ja mēs iedomājamies, ka uzņēmums ir tik maza ekvitīva, var kaut kādā veidā darboties pie tik milzīga apgrozījuma. Nu, nevar 4 miljonu latu pamatkapitālu uzņēmums tik galā 220 miljonu latu apgrozījuma. Mēs redzam, finanses instrumenti ir bijuši satriecoši. Tur ir bijis, nezinu, aizņēmumi ar 12-13%, līzingi ir vistrakākie. Ja? Sakārtojam to un liekas, tas uzņēmums jau uz pusi izskatītos labāk. Es nerunāju par pārējām stratēģijām. Liekas, ka labs lēmums būtu, ja abi akcionāri pašlaik varētu vienoties
par sadarbību, par uzņēmumu kapitalizāciju tikt piesaistīts kāds no profesionāliem equity partneriem, un divu gadu laikā mēs redzētu IPO procesu un Air Baltics izskatītos ļoti labi Latvijas biržā kā uzņēmums, bet nu, tas, protams, ir profesionāli jānovada. Attiecībā, līdzīgi mēs varētu rīkoties ar abiem telekomunikāciju uzņēmumiem, jā, skaidrs ir jātiek kārtībā ar partneriem, bet viens no viņiem pilnīgi noteikti ir liekams biržā, un ar otru Telisoneru mēs varam nokārtot attiecības, tas drīzāk jārunāja. Protams, ir valsts uzņēmuma pārvalde, un tur es drusku būtu uzmanīgs ar valsts uzņēmuma virzīšanas biržu, kamēr nav radīts efektīvs valsts uzņēmuma pārvaldes modelis. Es tā kā būtu uztrauktos par to, ka mums neiznāk kā parasti mums sanāk. Ja? Un bieži vien mēs radītu, teiksim, ja mēs salaistu pirmo uzņēmumu dēlī, ja, teiksim, mēs tagad noliktu viņu biržā, pēc tam viņu paši sačakarētu, tad, nu, man liekas, būtu baigās problēmas. Bet viens ir skaidrs, ja mēs kaut ko skatāmies tās pašas Latvijas valsts meža vēlās jau šobrīd attīstīties. Viņi redz kaut vai otrās pārvaldes. Arvilis vairāk īsti nevar dot nevienu minūtu. Tā problēma ir tāda, ka baigi interesanti ir. Jo, labi, bet es jūtu kreisajā pusē vienkārši vibrēja ar zināmiem komentāriem, jo ir tik daudz atbildes sniegts. Un plus vēl mums jāatbild uz Marijas jautājumu par to, nu, kurs uzņēmums tad mēs redzēsim nākošo 3 gadu laikā biržā. Es jau ieziņu atbildēju. Nu, labi, bet karāsņā ir viens skaidrs, bet tur ir atkal jāsakārto attiecības starp Latvijas valsts piedarošajiem mežiem un Latvijas valsts mežiem. Ja, un paldies. Pēdējais par publisko partnerību. Tikko mēs tiekam ārā no IMF programmas, mēs tūlīt ejam uz PPP. Ja? Jā, labi, paldies. Indar, daudz kas dzirdēts, kādu komentāru? Jā, bija patīkam no pēdējiem runātājiem dzirdēt šo te jautājumu par politiku. Pirmais Ivars Zariņš pieskārās attiecībā uz valsts uzņēmumu. Ja mums būtu politika, tad mēs viņus varētu varbūt arī laist biržā. Un tas komentārs būtu, ka jā, šādu politiku vajag, un ir pasaulē veiksmīgi strādojošas ekonomikas, kurās ir šāda politika, un tikai tad arī var tikt pieņemt šie te bieži vien politiski grūti pieņemamie lēmumi. Un pēc tam Ašrādena kungs arī konkrēti minēja, tad Latvijai būtu nepieciešama šāda politika. Kā piemēram, es varu minēt Poliju, un tur ir šāda politika attīstīt savu kapitālu tirgu, viņi tad grib sasniegt Londonas līmeni, un ja ir šāda skaidra politika, tad var arī pieņemt visus lēmumus. Tad arī mēs varbūt iet uz sarunām ar Teliju, nevis ar to, ka varbūt var darīt vai tā, bet mēs jau ejam ar konkrētu valdības politiku un pozīciju, lai īstenot šo te politiku. Paldies. Paldies. Jāndrē. Jā. Man arī prieks, kad panelīm ejot uz otro pusi, tā kļūt tā enerģiskāk, jā, jo sākums bija pavisam skumš, man liekas, jo tas viss atdurās pret tādu apzīmējumu kā politiskā griba. Un es nezinu, kā šo politisko gribu atmodināt, jo, teiksim, ja mēs skatāmies priekšvēlēšanu solījumus, tad visi soli ļoti dāsni visiem. Bet tā politiskā griba, lai kaut ko attīstīt, kur šo naudu nopelnīt, bieži vien paliek kaut kur otrajā plānā uz sāpīgiem lēmumiem, kurus tad nevienam nav drosmas pieņemt. Par riska kapitāla fondiem. Ļoti pareizs komentārs, tikai lai riska kapitāls arī veiksmīgi attīstītos, arī ir vajadzīga bīrža, jo riska kapitālistiem ir vajadzīga izejas iespēja no saviem ieguldījumiem. Un arī paša riska kapitāla asociācija to ir teikusi ļoti daudz reizes, kad bīrža ir svarīga, attīstīts kapitāla tirgs ir svarīgs. Nebūs attīstīt riska kapitālistu, ja nebūs bīrža. Un attiecībā par stabilitāti un otro pensiju līmeni, jā, stabilitāte ir vajadzīga, tikai šodien tā stabilitāte tiek ieguldot citu valstu akcijās. Un Latvijā, ja nemaldos, Andrejs varēs pateikt precīzi, tas ieguldījums ir ļoti, ļoti mazs. Tātad mēs tik ļoti rūpējamies par stabilitāti, ka mēs esam gatavi attīstīt citu valstu ekonomiku, ieguldīt savu miljārdu eiro pensiju naudas tur, un mēs tiešām esam stabili. Mēs neticam savai ekonomikai, mēs sakam, ka tur ieguldīt tas ir pārāk riskanti, politiskus lēmumus mēs nevaram pieņemt, un tā mēs stabili veģetējam un veģetēsim uz priekšu. Komentārs no Andreja, un tad mēs ejam tālāk pie pēdējā jautājuma, ko uzdev faktiski Marija. Nu, kur tad uzņēmums mums ir cerība redzēt 3 gadu laikā biržā vai vispār kādas, un kur tad ir gatavi būt biržā šajā brīdī no valsts uzņēmumiem? Jā, diemžēl laika ir maz, man daudz bija gribas ko teikt šajā sakarā, bet
runājot par, par to apjomu, cik vietēja ieguldījumu fondu un ieguldījumu pensiju fondi ir ieguldījuši Latvijā, tad principā, nu, es neteiktu, ka tas, tas cipars pavisam ir maz, jo pēc pēdējiem datiem 54% no, no visa kapitāla, ko Latvija pārvalda vietējie fondi, ir pensiju fondi ir ieguldīti Latvijā. Un runājot par, par varbūt mūsu, teiksim, tā patriotismu, jeb, jeb mūsu, mūsu tā kā vēlmi vai jeb nevēlmi ieguldīt Latvijā, teikšu tā, ka mūsu galvenais interesi ir investoru interesi, restīja to pensionāru interesi, to ieguldītāju interesi. Mēs jau, protams, varam, nu tā kā, nedaudz, jā, būt, būt patriotiem un, un, protams, mēs atbalstītu, ja mums būtu doti investīciju objekti kvalitatīvi, bet tomēr, nu, glābt, teiksim, no savas puses šo situāciju mēs nevaram, tad mēs, tad mēs glābjot vienu, tad mēs tā kā zem, zem sitiena liekam kaut ko citu un, principā, mūsu galvenu uzdomu. Nu, manuprāt, tiešām tie trūkst labi piemēri, trūkst gan no biznesa viedokļa ir nu, maz biznesa idejas, kuras būtu nu, tāda mēroga, lai, lai iekļautu, iekļautu biržas sarakstos. Gan principā trūkst veiksmes stāstu un valsti tiešām būtu, būtu varbūt no savas puses tā kā nepieciešams šos stāstus tā kā parādīt ar savu piemēru un, un, un tiešām tā kā, nu, teiksim, tā kā izšaut to starta signālu, teiksim, no, no, no pistoles, teiksim, starta. Paldies, jā, Andrei. Paldies. Nu, varbūt 30 sekundes prognožu jautājums pēdējais, tad kā jūs prognozējat, vai vispār mēs redzēsim, kad jaunu uzņēmumu parādamies biržā, kurš, kurš tad spēs palielināt biržas kapitalizāciju, un šeit, es domāju, mēs vairāk runājam par valsts uzņēmumiem, tātad, tātad vai nākošajos trijos gados, kāda ir jūsu prognoze? Tātad mēs redzēsim, kāda no valsts uzņēmumiem biržā un kurš tas varētu būt. Šlesar kungs, sāksim ar jums. 30 sekundes. Ja mēs skatāmies uz LMT un Latelekom, tad es domāju, ka LMT ir tuvāk tam, lai varētu kotēt biržā, jo tas tiešām biznes ir, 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 ir biznes, kur nav monopola. Par Latelekom tur būtu jā, jāpadomā, jo tas tomēr arī ir infrastruktūras uzņēmums. Latvija Energo netiks kotēts biržā, jo tas nav privatizējamais, dzelzceļš netiks kotēts. Kā jau es teicu, tur principā mums ir problēma ar uzņēmumu par Air Baltica. Jā, tas varētu būt viens reāls uzņēmums, kuru starp citu varētu pat ļoti ātri likt uz biržu. Tas būtu viens no veidiem, kā piesaistīt šo mazo kapitālu. Paldies, Jāni. Skatoties no Zaļo zemnieku savienības viedokļa, droši vien, ka tie divi pirmie būtu Citadele un Air Baltica. Paldies. Paldies. Ivar. Jā, no skatījums ir līdzīgs. Mēs zinām, ka ir uzņēmumu saraksts, kurus ar likumu ir aizliegts privatizēt, un, un stratēģija tad būtu tāda, ka tur tiešām, kur ir valstī vajadzīgs saglabāt savas strateģiskās intereses un kontrolēt. Tas skaidrs, ka mēs tur mums jābūt piesardzīgam ar, ar, ar privatizāciju, bet tajos uzņēmumos, kur mēs redzam, ka ir efektīva konkurence, un principā valstī tur īpaši nav ko darīt, un jūs var laist uz privatizāciju, kā piemēram LMT. Jā. Tad LMT mēs redzēsim pēc 3 gadiem biežāk. Nu, es domāju, ka varētu redzēt arī vēl ātrāk, un tas pats arī ar Air Baltica, bet tur jāskatās, vai tur mums tiešām nav vajadzīgs kāds strateģiskais investors vispirms, un tad, teiksim, tālāk domāt par, par, par biržu. Bet paldies. Es to nevaru atbildēt par Air Baltica, jo es nezinu to situāciju. Paldies. Jā. Edmund? Mhm. Nu, es jau laikam kaut ko nosaucu. No LMT ir, ir, ir pirmais rindā varbūt, Latelekom jā, ir jāskatās uz infrastruktūru, bet tas jautājums jau tā kā arī tur nu, visu laiku kaut kur izskan, jo cik es savrotu, tad Eiropas Savienības institūcijas nav īsti mierā ar to, kā tas mums šobrīd ir noregulēts. Un, un tas jautājums jācilā ir tā vai tā. Citadele vēl noteikti minētu. Ja, un Air Baltics, protams, arī pie labvēlīga attīstības scenārija ļoti labi. Un nu, beigās varbūt viena retoriski jautājums gribētu uzdot, kas ir saistīts gan ar to tām iespējām Latvijas pensiju fondiem ieguldīt Latvijā, gan arī ar pāris citiem jautājumiem, par kuriem mēs runājam, cik Latvijas uzņēmumu vadītāju zin, ko nozīmē due diligence, ko nozīmē IPO, un cik no viņiem ir reāli pieredze ar šiem jautājumiem. Paldies! Arvils jau nosauc vienu uzņēmumu, bet varbūt viņam vēl kāds prātā. Divu gadu laikā ir Baltics, es sapratu. Mēs jau nosaucu citus arī. Es nezinu, man liekas,
Ārkārtīgi svarīgi ir tas, kāda izveidosies nākamā valdība, un jautājums ir par to pašu politisko gribu. Un tad attiecīgi no tā aiziet. Mēs šeit nosaucām, tas, ko šeit kolēģi man nav ko iebilst, ir svarīgākie piemēri. Tas, ko es domāju, ka mums būtu jādomā par, nu, kā jau es teicu, nu, teiksim, relatīvi drošiem relatīvi drošiem IPO projektiem, lai mēs nesačakarētu uzticību, teiksim tā, jo tur es paskatītos arī uz pašvaldību uzņēmumiem, kas ir relatīvi stabili, ja? Kas dot ticību cilvēkiem, ka šitas ir tirgūt, viņš tā stabili darbojas, viņš te kaut ko nopelna, viņš nekur nepazūd un tā tālāk. Ja? Paldies. Jāni, jums pēdējais vārds. Jā, nu. Ir izskanējuši šie uzņēmumi vairāk vai mazāk līdzīgās domās es, bet es, teiksim, vairāk liktu uzsvaru uz to, ka nu, šī brīža ekonomiskā situācija, diemžēl, jebkuru no šiem te uzņēmumiem var, nu, nebūs tas augstākais iegūms, ja pie ekonomikas attīstības tas veidojās, tad tur tomēr būtu jāpamodulē iespējas, cik tad ir šis te iegūms, no šo te uzņēmumu kotācijas vai no privatizācijas saucam kā gribam. Paldies visiem paneļu dalībniekiem, paldies ekspertiem, paldies žurnālistiem. Mēs esam gandrīz iekļaujušies laikā. Paldies.